Par BIM daudz ir runāts celtniecības industrijā, bet kas īsti tas ir? Kam to jāizmanto un kam tas būtu jāizmanto? Daži saka, ka BIM ir programmatūra, citi, ka BIM ir ēkas 3D modelis, citi, ka BIM ir process vai arī, ka tas nav nekas vairāk kā organizēts saraksts ar datiem. BIM ir visaugstāk minētais un vēl vairāk. Tagad apskatīsimies, kā BIMu paskaidro vienkāršiem cilvēkiem. Kad runa ir par BIM, viss sākas 3D ēkas modeli. Šis modelis ir vairāk kā tikai vienkārša ģeometrija un tekstūras, kas tai pievienotas vizualizācijām. Īsts BIM modelis sastāv no virtuālām īstām celtniecības detaļām, un kas tiek izmantotas, lai izveidotu ēku. Gudrie elementi ir digitālie prototipi īstajiem celtniecības elementiem, tādiem kā sienas, kolonnas, logi, durvis, kāpnes un daudzi citi. Tas mums ļauj simulēt ēku un saprast tās uzbūvi un uzvedību, pirms sākas reāls celtniecības process. Tagad apskatīsim, kam var būt noderīgs BIM modelis. 3D vizualizācijas. Protams, visparastākais BIM pielietojums ir veidot realistiskas 3D vizualizācijas projektētai ēkai. BIM modelis palīdz rast dizaina risinājumus, ļaujot salīdzināt vairākus alternatīvus dizaina risinājumus, kā arī pārdodot dizaina klientam, iedzīvotājiem un citām iesaistītām personām. Mainīts menedžments. Tā kā visi dati glabājas viena vieta BIM modelī, jebkuras izmaiņas ēkas izskatā būs automātiski ievietotas visos skatos, ēkas plānos, griezumos un fasādēs. Tas ne tikai palīdz ātrāk veikt darbības, bet arī garantē drošību, automātiski koordinējot dažādos skatus. Ēkas simulācija. BIM modeļi satur vairāk kā tikai arhitektoniskus datus, informāciju par dažādām inženieru nozerēm, ilgtspējību un citus ēkai svarīgus datus var simulēt vēl pirms ēkas celtniecības. Datu organizācija. BIM satur daudz informācijas, kura nav vizuāli attēlota. Laika izmaiņu informācija izskaidro, kāds darba spēks ir nepieciešams, tā koordinēšanu un visu citu, ko var ietekmēt projekta celtniecības laiks. Cena arī ir BIM sastāvdaļa. Tā ļauj redzēt, kāds budžets vai iespējamās izmaksas projektam var būt jebkurā projekta izstrādes posmā. Dati, kas tiek simulēti projektēšanas laikā, ir izmantojami ne tikai celtniecības posmā, bet arī viscaur ēkas dzīves ciklam, palīdzot samazināt uzturēšanas izmaksas ēkai, kas kopumā ir vairāk nekā visas ēkas celšanas izmaksas kopā.